Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā ir ieradies Krimas tatāru politiskais līderis Refats Čubārovs, kurš Rīgā tikās ar valsts prezidentu Egilu Levitu. Viņiem pievienojās arī Ukrainas vēstnieks Latvijā. Tikšanās laikā Levits pauda nelokāmu Latvijas atbalstu Ukrainas teritoriālajai vienotībai un cīņai pret Krievijas iebrukumu. Čubārovs pateicās Latvijai par skaidro un stingro atbalstu starptautisko tiesību ievērošanas nepieciešamībai un Krimas atbrīvošanai, kuru Krievija okupēja 2014. Gadā. Pirms tikšanās ar prezidentu ekskluzīvā intervijā Latvijas televīzijā Refats Čubārovs pauda pārliecību, ka Krievija nepiespiedīs rietumus atteikties no atbalsta Ukrainai par spīti Maskavas centieniem izmantot energoresursus kā politiskās šantāžas līdzekli. Putin un visu vojeno-politisko rukavodstvo Rosijas Putins un Krievijas militāra politiskā vadība liek īpašas cerības uz instrumentiem, kurus viņi izmanto, lai piespieftu rietumu sabiedrību atteikties no atbalsta Ukrainai. Viens no šiem instrumentiem ir energoresursi. Šī ziema mums visiem būs ļoti grūta, tas ir jāapzinās. Te nav jāmēģina vienam otru nomierināt. Tā būs grūta, bet uz šo ziemu Krievija Putins liek īpašas cerības. Viņiem šķiet, ka ar šo ziemu rietumi atteiksies no atbalsta Ukrainai, bet man šķiet, ka Kremlis kļūdās. Jo Eiropa tagad apzinās, ka runa ir ne tik daudz par atbalstu Ukrainai, bet par to, kā novērst apdraudējumu pašiem sev. Par nesenajiem sprādzieniem Krievijas militārajos objektos Krimas pussalā un ka tas ir tikai sākums, kā arī par to, kā Refats Čubārovs vērtē Putinu un kā viņš pats iznīcina Krieviju. Plašāka intervija ar Krimas tatāru līderu raidījumā Pasaules panorāma trešdien 7:30 vakarā.